Tā pasaule ir tik interesanta, un brīžiem es jūtu, ka manī sēž kiplings. Būs jāraksta. Par ko tad? Nu, protams, par dzīvniekiem. Man kā telepātam es dzirdu, ko cilvēki domā dzīvnieku un koku arī. Ja kurš augs, ja dzīvs. Nu, musulmaņi neēd cūgaļu. Viņi saka, ka cūka ir netīra un cūka ir viss. Viņi ēd vistu. Bet mīļie cilvēci, viņi visi tad ēd vistu. Kāda vista nokrīt beigta, cits viss viņam un noknābām. Mums ir tāda ļoti skaista kaķenīte, smalka ar garu spalvu, mēs viņai iedevām vārdu Kleopatra, ielas kaķis, bet ļoti gribēja būt par mūsu kaķi. Un ja nakts patīk pavadīt pie vistām. Nu, tas kažoks tādā siena krāsā, ielēm kastē, kur dēja olas, un viņa nevar ieraudzīt. Un vienrīt viņa nomedīja žurku. Un mums šobrīd ir viena ļoti veca dēvista, kas nevēja un liekas tuliņ nokritīs un beigta būs. Bet, kad viņa redzēja to gaļu, ieknāpa tai žurkāju, tādu kārtīgu gabalu un muka laukā. Nenumirst nekā. Tātad viss ir tāds pats vissēdājs, kā cūka un cilvēks. Nu, par zālēdājām mūs nevar saukt. Brīžiem mēs viens otru ēdam. Bet to, ka arvien vairāk cilvēki iet dzīvot ārpus pilsētām laukos un saprot to, ka tā gotiņa ir gan mīlestības pilna, gan ļoti gudra, māku pauzēt, un viņa saprot, ko cilvēki runā, tad agri vai vēlu cilvēcei jāsaprot, ka mēs esam dabas neliela daļa, bet visdumjākā daļa, jo neklausam saviem instinktiem. Bet ir, es domāju, un man liekas. Bet mēs esam tikpat vienlīdzīgi ar to kukainīt un gotiņu, ne mazāk un ne vairāk. Mums ir jāiemācās būt pateicīgiem. Jā, nu mums viss šie svētki pasaulē ir uztaisīti par komerciju. Par to, ka veikalu pirks un skries, ne nu turpmāk pirks, ne nu skries. Un tirzniecība nav nekāds biznes. Tirzniecība ir tirzniecība. Un pastāvēt var tikai tā, kas prot tirgoties. Nevis ar mērķi kādu apkrāpt, vai šā laika valodā runājot piečakarēt, pasauli būs spiest ražot vērtīgas lietas, kas kalpo daudz ilgāk nekā šodien. Apaus tādas, ar ko var ilgi iet, nevis kas izšķīst pie pirmā lietas. Lai nebūtu tik daudz atkritumu. Un nu jau pasauli sāk par to domāt. Jaunā paudze jau protestē. Viņa negrib dzīvot atkritumos, viņa negrib elpot plasmas. Un viņa negrib dzert plasmas. Kas ir naftas produkti. Un būs spiest aizmirst, ja zaļā enerģija šodien ir gāze, tad turpat mās bērns saprot, ka tie ir liela mēle. Zaļā enerģija ir saule un vējš. Un noteikti saule, mainoties šiem klimatām, kas tagad jau ir nomainījies un arī nostiprināsies, arī mums Latvijā jāražo būs saules kolektori, ir viena lieta. Un Latvenergo beidzot būs jābūt valsts uzņēmumam, kas kalpo valstī un tautai. Nevis kaut kādai sauliņai cilvēka, kur domā, ka viņi drīkst visu. Tā vairs nebūs. Jo mēs esam maza zeme. Labi, mēs esam lielāk nekā Holandi. Bet mēs šeit vairs neglabāsim svešus atkritumus un savējos samazināsim. Bez zaļās dzīves dzīvība var pazust. Tā nāk slimības pēc slimībām, un to mēs arī nevaram pieļaut, lai cilvēks pats ar savām rokām, ar savu maz izglītīto galviņu, tas nekas, ka tas papīrs pa izglītību. Viņš tik un tā ir maz izglītots, jo viņam ir šaurs zināšanu lok. Pamat zināšanām jānāk pamat skolā, un viņam jābūt ir visam tam, kam cilvēkam jāzina līdz 16 gadu vecumam,
kā tas viss funkcionē, ļoti vienkārši. Un neko nevajag sarežģīt, ja tas nozīmē, ka kāds tos cits grib turēt pa muļķiem, un viņš tik pārgudri runā. Iemācās vienu svešvārdu, un tam jau liekas, ka viņš ir tik gudrs, un citi visi ir muļķi. Un to sauc par augstprātību un iedomību. Nu, tie ir arī šodien tie bļāvēji, kas saka, ka viņa netic. Nabadzīgi. Kā var neticēt zinātnē? Kā var neticēt gudriem prātiem? Tātad nav zināšana. Esiet tik laipni, kas neko nejēdz no medicīnas, nespriediet par medicīnu. Esiet tik laipni, kas neko nejēdz no zinātnes, aizveriet motītes. Ja nekā cits jums viņas aizvērs. Un nepiedraudiet tiem, kas aizrāda, ka jūs kaut kur ēd bez maskām. Visi zobus, jūs paši pa tiem zobiem varat dabūt. Mēs dzīvojam laikā, kad ļoti ātri nāk atpakaļ. Nedraudiet, jūs esat tikai cilvēki. Es jau arī nedraudu, es tikai laiku pa laikam jums atgādinu Dieva likumus. Un neko vairāk, jo es jūs mīlu. Un es negribu, ka jūs ciešat. Ļoti, ļoti negribu. Es ļoti vēlos, lai jūs saprastu, kas ir mīlestība. Un ko nozīmē dot? Es tiešām jūs mīlu. Un par tiem 70% es jau priecājos. Es katru dienu priecājos, ka tik daudz cilvēku mēģina tikt vaļā no dusmām. Malači, es ar jums lepojos. Ļoti, ļoti lepojos. Un paldies, ka jūs to darat. Malači, atā.